Re, viss ēters ir te! Ir tradīcijas, kas nemainās. Viena no tradīcijām ir uz ļoti muzikālas nots. Pavadīt rīta panorāmas izskaņu, un šoreiz mums palīdzēs Ramona to izdarīt. Jā, labrīt, Ramona! Labrīt! Labrīt! Šobrīd šeit pie mums Zaķiselā ir ieradusies grupa Jāņa Runģa klātbūtne, un viņi ir laiduši klajā savu otro albumu ar nosaukumu Dzīvojumi. Un grupa man tepat arī aiz muguras. Labrīt! Iepazīsimies Jānis Runģis, Miķēlis Putniņš, Ainārs Majors un Sebastiāns Macets. Kāds noskaņojums šorīt un kāds noskaņojums laižot klajā otro albumu? Brīnišķīgi, dzīvelīgs ļoti, jo albums saucās Dzīvojumi, kas jau kā reiz ir otrais studijas albums, kur apkopās 12 oriģināla kompozīcijas latviešu mēlē, reizē gan ar videoklipu, un nu, dzīvo dzīvē dzīves dzīvojumus. Un jaunu albumu jūs piesakat ar singlu Fikcija un arī eksperimentālu videoklipu. Kas tad ir šī fikcija un kāpēc videoklips tiek dēvēts kā eksperimentāls? Nu, mēs vispār, man liekas, šobrīd dzīvojam tādā ļoti fiktīvā, informatīvā laikā, kur cilvēki mēģina izšķirt, kas ir patiesība, kas nav. Un šī dziesma īstumā radās manos pusauģu gados, 16-17 gadu vecumā, ar manas pirmās mīļotās, es teiktu, pirmās dzīves mīlestības meitenes radīt tekstu. Un jā, nu, īsumā tā, un videoklipa autors ir Oskars Upinieks, un eksperimentāls tādā nozīmē, ka tur ir izmantots tāda lieta kā magnētiskais šķidrums, ko izmanto NASA. Man kā cilvēkam, kurš ar mūziku ir uz jūs, ir jautājums, kā tad ir lielākie izaicinājumi radot mūzikas albumu un vispār radot nu, tādu jaunu lietu kopumu, es gribētu teikt? Ar šo konkrēto albumu mēs strādājam kaut kādu pusotru gadu, kopā tika pieaicināti mēram 12 viesi, kas arī ir izaicinājums to nomenedžēt. Izaicinājums ir studijā producējot, izveidot ļoti labu skaņas veidu, skaņas dizainu. Un būtībā tā, un tas ir līdzīgi kā gleznojot, kad mākslinieks kaut ko zīmē, ir vienā brīdī jāpielikt punkts, jānogriež tā desiņa, kad tev personīgi jāsaprot, šis darbs ir pabeigts. Un dažreiz tas ir tas lielākais izaicinājums, saprast, kurā brīdī šis darbs ir pabeigts, jo dziesmā fikcija ietērtu nemanāmi ļoti daudz dažādi skaņiski elementi, teiksim tā, instrumentācija, aranžija, Miķeļa vokāls un balss arī, trīs basģitāras, kas ir ļoti veiksmīgi apslēptas. Nu tā, tas cilvēkiem pašiem jāklausās, un es to aicinu darīt. Nosēties klipu arī vietnā YouTube, Jāņa Runģa klātbūtne, un kaut kā tā. Paldies, liels, un kas ir tas, ko mēs šorīt dzirdēsim? Tā būs tā dziesma fikcija. Tad lūdzu vārds jums, klausāmies. Paldies.
Paldies jums liels par dziesmu un skanīgo rīta panorāmas patiesībā, es gribētu teikt noslēgumu. Paldies, ka ieradāties un padalījāties ar sajūtām par jauno albumu izdošanu.